Ar patiesu viesmīlību viesītes pusē mūs uzņēma krogā pie Viktora. Krogs pie Viktora Lonē gan tuvus, gan tālus viesus uzņem un iepriecina jau 23 gadus. Šeit visur jūtams kolorītā saimnieka Viktora gādīgās rokas pieskāriens. Visiem ceļotājiem, kuri brauc garām vai cauri, pieņemsim saukas pagasta Lonei un ir vēlēšanās apstāties, varbūt izdiet kādu kafijas krūzi, vienkārši atpūsties. Es aicinu ienākt piestiprināties Krogs pie Viktora. Ne tikai šeit ir ļoti garšīga kulinārija, bet jums ir tāda ļoti, es pateiktu, ekskluzīva iespēja vienmēr satikties ar krogu saimnieku Viktoru. Ne tikai tāpēc, ka viņš ir ļoti uzņēmīgs cilvēks, nu, es teiktu, ar tādu īpašu humoru izjūtu, bet arī tādēļ, ka Viktors ir cilvēks, kuram nekad nav vienaldzīga sava apkārtējā vide, savi cilvēki, vai tie ir iebraucēji, vai tie ir vietējie. Viņš prot uzņemt pie sevis ciemiņus, prot viņus izklaidēt. Un, protams, viņš vislabākajā nozīmē pārstāv un pastāv par savu dzimto pusi, par Loni. Un tādēļ, tieši tādēļ es jūs aicinu apmeklēt saukas pagasta Loni un iepazīties ar mūsu purvīgo cilvēku Viktoru Lahtiņinu. Tas nav tikai krogs, kurā pasēdēt. Tā ir vesela pasaule, kuru Leišmalē radīs uzņēmīgais Soms, pārbūvējot vecu ēdnīcu sēku. Lone ir unikāls ciemats. Vajadzētu arī nofilmēt, uztaisīt dokumentālo filmu, kā var izdzīvot laukos. Un šīs ciemats tam ir pātreiz piemērots. Krogs pie Viktora piedāvā dažādiem pasākumiem banketu zāli ar ietilpību no 80 līdz 100 cilvēkiem. Kā firmas ēdienu šeit pasniedz Vitas zivi, kuru gatavo pavāra Vita. Klienti saka, ka arī gaļas pīrādziņa ar līkiem galiem ir uzņēmuma firmas zīme. Te to plašais konditorijas un kulinārijas izstrādājuma piedāvājums. Šos produktus varat ne tikai iegādāties, bet arī pasūtīt. Pie kroga papildus piebūvēta zāles mēķētājiem, kas aprīkot ar ventilācijas sistēmu. Gādājot par sava ciema iedzīvotājiem, uzbūvēta pirts un ierīkots arī baseins. Šajā pašā ēkā atrodas viens no sešiem zemnieku saimniecības asi veikaliem. Iedzīvotāji šajā veikalā var preces iegādāties par maciņam patiesi draudzīgām cenām. Trīs autoveikali, kuri apkalpo ap 50 pagastu iedzīvotājus. Šī tik liela firma, autoveikala nav republika. Mercedes markas autobusi mēro maršrutus no Kurzemes līdz pat Daugavpils apkaimei, gar Leišmali pa Daugavas labo krastu. Nevienam vien nomaļākas sētas sirmgalvim šie veikali kļuvuši par tādu kā dzīvības artēriju. Pie cilvēkiem ar kustību traucējumiem autobusiņš iebrauc pagalmā. Lai saprastu, cik ļoti Viktors mīl un ciena savus līdzcilvēkus, ir jāatbrauc uz Loni, un kādu mirkli jāpakavējas viņa krodziņā.